Saka, Loti, ko tev vajag, lai tu būtu apmierināta, priecīga? Un, nu, es esmu patik. Apmierināta un priecīga. Man patīk. Kaut ko viņš man patīk mana dzīve, man patīk, kā es, un es arī nu, dzīvoju tā dzīve, kā man patīk, bet ja tu prasi, vai es sev patīku, jā. Es saku, ka es sev nepatīku. Nē, nepatīku ir pārāk skaļš vārds. Tu spļauj man bet dvēselē īstenībā. Tā nozīmē, tu kā visas sievietes sev nepatīc un katru reizi uzsāc atkal to kārtējo diētu, katru reizi atkal tievē vai katru reizi atkal saka tā, tagad es sākšu jaunu sporta veidu, ja mēs runājam tīri pa vizuālo izskatu. Par sportu es jau, jau gadiem vairs nemeloju, es uzsākšu kādu, notiekoties ar kādu sporta veidu. Zolīti, šahu. Tās ir prāta spēles, tās jau mūsu, tās mēs vienmēr spēlējam, bet jā, es pa brīdim dodu sev mazus solījumus, kurus arī dažus pildu. Piemēram? Nu, nēst maizi divus mēnešus. Kolosāli, ļoti nu, labs solījums. Nedzert alkoholu divas nedēļas. Kolu, kolu. Kolu es nedzeru. Tu arī nedzeru? Es zinu, cik tur ir cukuru, un tas man tomēr nepatīk. Un tad, kad tu tās divas nedēļas neēd maizi, nedzer vīnu vai kaut ko tādu vēl citu nedara, tad tas tev padara laimīgāku? Nu, es lepojos ar sevi, jā. Man liekas, ka es varu izdarīt to, ko es esmu nolēmusi, jā. Un tad man liekas, un pēc tam beidzot darīt atkal tā, kā tev patīk? Zini, pēc tam vairs negribās tik ļoti, bet tad es atkal apēdu to maizi, un tad es atkal saprotu, kādēļ es solīju, ka es viņu ēdīšu. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.